brīdīs es esmu izvēlējusies izcept auzu miltu pankūciņu, kurā mēs ietīsim dažādus dārzeņus, sieru un tunci. Tā, lai mēs to izdarītu, mums ir vajadzīga viena ola. Olai mēs pieliekam klāt burtiski 2 ēdamkarotes miltu. Un es iesaku tā, ja ģimenē jūs vēlaties taisīt vairāk tās pankūkas, lielāku porciju gatavot, tad no šī daudzuma sanāks 2-3 mazās pankūciņas mazajā panniņā. Bet, ja ir vēlme taisīt vairāk lielākai ģimenei, tad es iesaku pēc tam uzjaukt jaunu mīklu. Šādā veidā būs garantija, ka tiešām sanāks. Jo auzu miltos nav tik daudz lipeklis, tā mīkla tik ļoti labi neturās kopā. Un tāpēc varbūt sākumā arī cept mazākā panniņā, lai vieglāk viņu ir pārmest uz otru pusi. Uz vienu olu 2 ēdamkarotēm miltu, 100 ml piens. Ja kāds kādu iemeslu pēc nelieto mājās pienu, tad var izmantot arī vienkārši ūdeni, var izmantot alternatīvos pienus, kā piemēram auzu pienu vai mandeļu pienu. Tas viss atkarīgs ir no katra cilvēka dzīvesveida, vēlmēm, garšas sajūtām, pieraduma. Tas viss, protams, ietekmēs. Ja kādam galīgi neiet pie sirds auzu milti, tad, protams, viņš var izmantot arī, piemēram, griķu miltus vai kvinojas miltus un gal galā arī vienkāršos kviešu miltus, ja nav problēmas. Varbūt, lai uzturvērtība būtu bagātāka un īpaši bioloģiskā vērtība, kur vitamīni, minerālvielas, mikroelementi vairāk ir, tad varbūt labāk ieteikt izvēlēties speltus kviešu miltus, kas ir pilngraudu milti. No šī te daudzuma vajadzētu sanākt, skatīsimies, kā mums būs, cik mēs biezas viņus uztaisīsim, bet no apmēram 2-3 pankūciņas. Vislabākais pankūku kuļamais manā uztverē ir tieši šis un neviens cits. Un noteikums numur 1, kas jāiemēro vienmēr visās virtuvēs darbojoties ar pannu, ir vispirms uzsildam pannu kopā ar taukvielām, kurā mēs vienalga, ko mēs tur gatavotos cept, vai gaļu, vai zivis, vai pankūkas. Tā ir gandrīz droša garantija, ka tad mums sanāks un nekas nepielips, un arī produkts sevī neuzsūks tik ļoti daudz taukvielas. Pannā mums ir uzsilusi eļļiņa, un mēs varam liet virsū mīkliņu. Tā. Gaidām, kamēr mīkliņai maliņas sāk palikt brūnas. Jā, kāpēc tieši šāda izvēle šādām brokastīm? Tāpēc, ka tā kombinācija graudaugi un piena produkti, principā tādā veidā apēdot brokastis, mēs uzņemam pilnvērtīgu olbaltumu. Un mēs varam izvēlēties jebkādus graudaugus un jebkādus piena produktus. Tikpat labi tā varētu būt arī rudzu rupmaize ar biespienu, kas arī derēs. Tikpat labi no šiem pašiem produktiem mēs varam uzvārīt, piemēram, arī auzu pārslu biesputru pienā, vai nu ēst saldajā variantā ar ogām, vai sāļajā variantā ar dārzeņiem. Un šis būs tāds vidusceļš, kad es esmu izvēlējusies cept pankūku, kurā mēs ietīsim iekšā arī piena produktus. Viens no tiem būs smērējamais sieriņš. Šo smērējumu no sieriņas izvēlējusies konkrēti tāpēc, ka viņš ir biespienas siers un viņā nav pārāk liels tauku saturs. Bet tas ir katram individuāli, pēc katram cilvēkam, pēc viņa vajadzībām, pēc viņa vēlmēm var izvēlēties jebkuru, kas garšo, kurš patīk, īpaši neiespringstot uz tauku procentiem. Ja kāds grib, tā teikt, padomāt par to, par savām formām un tā, tad viņš var izvēlēties šo te izstrādājumu ar pēc iespējas zemāku tauku procentu. Šī te brokastu pagatavošana no rīta aizņem burtiski pāris minūtes. Vēl labāk ir, ja mēs pagatavojam to mīkliņu, pa to laiku, kamēr tā mīkliņa mazliet pabriest, mēs varam aiziet uz vannas istabu, izdarīt visus savus rīta rituālus, atgriezties virtuvē, un tad jau pilnīgi droši, ka viņa būs mazliet pabriedusi, jo tikko kā svaiga mīkla, ja viņa nav cepta no kviešu miltiem, kuros ir ļoti daudz glutēns, lipeklis, kas satur kopā to mīklu, tad tās problēmas ir ar to izjukšanu. Pildījums var būt jebkāds. Ja kāds neēd zivis, tad viņš zivju vietā var izvēlēties jebko citu. Piemēram, var izlīdzēties tikai ar krēmsieru un dārzeņiem, vai tikpat labi var krēmsieru vietā var izvēlēties, piemēram, biespienu sajaukt ar kādu jogurtu vai krējumu,
Var pildīt ar svaigu lasi, arī, piemēram, vai krabinūjiņām, labas kvalitātes krabinūjiņām. Var pildīt vienkārši ar sasmalcinātu olu. Liekam. Ņemam krēmsieru un smērējam vienā pusītē. Ja mums viņu vajadzēs locīt uz pusēm, tāpēc mēs šādi te iesmērēsim. Uzliksim virsū tunci. Man pašai patīk vislabāk izmantot tuncis, kas ir savā sulā un gabaliņos. Man tas smalcinātais nevisai patīk, jo šādi ir forši ēdot sajust zivs gabaliņas, lai viņš nav tāds tā kā putrā. Ko es piemirstu pateikt un ko es piemirstu izdarīt mīklē, var pievienot arī, mēs te atlikušai varam pievienot kurkumu. Tāpēc, ka vienmēr mājās vajag atrast kaut kādu veidu, kur pievienot kurkumu, jo kurkumu, kā zināms, ir viena no visvairāk pētītajām garšvielām, un kurai ir ļoti labas antioksidantu īpašības, un kura darbojās mūsu ķermenī kā dabīgs pretiekaisuma līdzeklis. Ir pētījumi arī onkoloģijas slimību sakarā, kur kurkuma ir pētīta kā pretvēža līdzeklis. Tāpēc nav slikti, ja var pamanīties kaut kur savā ēdienā, tā teikt, integrēt kurkumu. Un tieši to pašu var teikt arī par kanēli, ko arī var visur izmantot. Ja pankūciņas tiek ceptas, piemēram, saldajā variantā, tad droši var izmantot kanēli. Un pavisam vienkārši. Pasniedzot, mēs varam to visu pagātināt ar salātiņiem. Salātiņus mazliet pārkaisot ar. Šoreiz izmantošu ķirbju eļļiņu, noteikti nerafinētu. Un mazlietiņu ar balzām etiķi. Vienkārši tā iemesla dēļ, ka tas ir ļoti ātri, ļoti ērti, ļoti vienkārši. Nevis jaukt tur speciāli atsevišķā glāzītē taisīt mērci, tas atkal viss aizņem laiku. Un, kā zināms, mums nevienam no rīta laiks nav, tāpēc mēs izmantojam tādu pavisam vienkāršu variantu. Un lūk, mūsu brokastis ir gatavas. Ļoti labi rītu sākt tiešām kombinējot vienā šķīvī olbaltumvielas saturošus produktus ar ogļhidrātu saturošiem produktiem, jo pirmkārt viņi viens otru ļoti labi papildina. Otrkārt, mēs iegūstam pilnvērtīgu olbaltumu kombinējot graudaugus ar piena produktiem, jo tās dažas aminoskābes, kas nav pienā, tās tieši otrādi būs graudos. Un šī kombinācija mūs nodrošinās ar visām 8 neaizvietojamām aminoskābēm. Attiecībā uz ogļhidrātiem, kāpēc arī no rīta ogļhidrāts? Tāpēc, ka ogļhidrāts vajadzētu cilvēkiem ēst tanī dienas laikā, kad viņi viņus tērē. Jo ogļhidrāts tas ir mūsu enerģijas avots, ko ķermenis izmanto enerģijas ražošanai, savukārt olbaltums ir tas, no kā mēs sastāvam. Lai mēs uzsāktu dienu, mums ir vajadzīgs gan viens, gan otrs.